Reaģējot uz plašo publisko rezonansi par kriminālu procesa izbeigšanu saistībā ar jaunu vīriešu piekaušanu Daugavpilī, arī tieslietu ministre uzdevusi izvērtēt šo procesu un noskaidrot, vai nepieciešamas izmaiņas likumā. Jau ziņojām, ka Līvais Amareins saņēma ap 20 citieniem pa galvu un vēl ilgstoši pēc uzbrukuma jūtas sekas. Viņš nav arī atgriezies darbā. Vīrietis uzbrucis Līvai seksuālās orientācijas dēļ, bet valsts policija lēmusi kriminālu procesu par huligānismu izbeigt, tā vietā rosināt sākt administratīvā pārkāpuma procesu. Pamatojums uzbrucējs cietušajam uzbrucis personiskās attieksmes dēļ un nesot gribējis traucēt sabiedrisko kārtību. Šis formulējums jau izsaucis milzu neizpratni un nosodījumu. Es esmu no savā ministrijā izdevusi rezolūciju tieši krimināltiesību departamentam un ekspertu darba grupai vēlreiz palūkoties, vai ir kaut kas tāds, ko mēs varam izdarīt tieši likuma tekstā. Jo mutvārdos man visi eksperti ir teikuši, ka likums ir ideāls, ka likums vienkārši nav pareizi piemērots. Ir piemērots nepareizi kvalificēts konkrētais nodarījums. Bet es sagaidu, es uzliku termiņu 15. septembra rezolūcijā, es sagaidu tik tiešām redzējumu, jo ja kaut ko var uzlabot likuma tekstā, es to nekavējoties darīšu. Jo arī līdzīgi bija vardarbības situācijā, kad teica, ka jā, likums ir pietiekams, bet tomēr mēs atradām iespēju vēl dažas lietas uzlabot. Valsts policijā gan norādīja, ka lēmums pieņemts pēc uzraugošā prokurora norādījuma, tāpēc notikušo izvērtē arī ģenerāla prokuratūra.